Piektdienās 9:30 Pana Klekša rīta bazārs. Tas ir specifiski ierosinājums, ok. Mēs par kaut ko sarunājāmies, un tu man saki, kā tas būs. Es nezinu, nogdies. Īsi un sāpīgi. Labrīt, Pan Kleksi. Labrīt vēlreiz. Jā, nedēļa aizvadīta, protams, droši vien skaļākais notikums bija tas, kas tev zvana. Uzreiz zvana. Kāds atzunātā uzreiz zvana. Jā. Bija šī Saeimas plenārsēde, kurā koalīcijas partneri Nacionālā apvienība tātad, vienkārši sakot, neatbalstīja budžeta projektu, tādā nozīmē, ka viņi nebalsoja pret, bet nebalsoja vispār, un tad bija opozīcijas balsīm, tas viss jāvirs tālāk. Un tad, protams, visos televīzijas ekrānos, visos formātos parādījās norūpējušās sejas, kā parasti, kas tur teica, ka kas tā šitas tāds ir un tā. Man vispār pēdējā laikā ir raksturīgi visu noreducēt, vulgarizēt līdz tādām, īstenībā sadzīviskām lietām, vai ka tur nevajag saskatīt kaut kāds baigos sazvērstības teorijas vai kaut kā tā. Bet vienkārši, ka tā dzīvē gadās. Un man šķiet, ka šoreiz ir drusku līdzīgi. Pirmkārtām, vienotība varētu būt priecīga par to, ka vēl tik maiga tā pretnostādījums ir, jo principā Nacionālās apvienības valdē un vadībā vispār ir cilvēki, kuri jau pagājušajā nedēļā teica, respektīvi nevis šajā, bet tajā septembrī pēdējā nedēļā teica, ka nav ko te mocīties, ka jāiet prom no šīs valdības, un tāpat tās nekāda beigā labuma nav, un tā. Bet tātad tas nosacītinājot pragmātiskais spārns ņēma virsroku. Bet kāpēc bija tāda notika ceturtdiena, kā notika? Tāpēc, ka laikam pietrūka, vienkārši prasti sakot, pietrūka stundu diennaktī, lai atrastu kompromisu. Tur, protams, var strīdēties, kāpēc kompromisu sāk meklēt pēdējā brīdī, bet bija tā, ka tas ir sapnis, kāds saprot. Bija tā, ka faktiski tas kompromiss tika meklēts sāka meklēt pēdējā septembrī tajā piekdienā, kas ir tā nedēļas nogala. Un tad sākās tāds, riktīgs tirgus tādā nozīmē, tādā labā nozīmē. Runa ir par uzturēšanās atļauju skaitu. Cik gadā var izsniegt darījumus. Ja mēs tādu etīdi tagad izspēlētu, piemēram, ja tu esi premjeras un es esmu Nacionālā apvienība, tu saki 1200. 1200. Es saku, nekā nebija. Vai 500? Nē, tad 1100. Un tad mēs tā ejam, un tas ir, un tad ir sestdiena, svētdiena, ja. Un tā paliek? Un tā kā pirmdienā vajadzētu iet un apstiprināt kompromisu 650. Tā. Kompromiss, tas ir 650. Nē, kad abas puses ir piekāpušās. Jā, tas ir bijis dialogs, jā. Un nacionāļiem ir viņu valde, tur tā kā izrunā un tā, un pēc, kā teikt, procedūras, premjeram jāiet savukārt uz savu valdu, uz vienotības valdu, un jāsaka, mēs te baigi cīkstējāmies, mums tā kā sanāk, 650, 700 un tā. Bet, kā jau es teicu, stundu diennaktī ir pamaz. Ir arī vienlaicīgi tajā pašā dienā koalīcijas padome. Koalīcijas padome nedaudz ilgst. Dombrovskis, tas, kurš premjeras atnāk uz savu valdi noziņot par kompromisu. Valdes nav visi aizgājuši mājās, visiem apnicis gaidīt. Tā vienkārši. Pa prasto. Nekādas tur baigās teorijas. Vienkārši cilvēki noguruši, tur beigusies kafija birojā, tur nezinu, tur citas darīšanas, galā pēdējais tramvajs, vai ne? Jā. Kaut kādā pēcpusdienā. Labi. Un pasākums kaut kā ieštapējās, strupceļš, nav skaidrs, kas notiek tālāk. Nacionāļiem drusku sakās apsihojās, apvainojās, un rezultāts ir tāds, kāda ir ceturtdienas balsojums, pēc kaut nebalsojums. Kā es varēju neizriet, nekas ārprātīgi briesmīgs stāsti par valdības krišanu un tā joprojām. Tas, kas man visā šajā stāstā tā cilvēciski fascinē pēdiņās, ir tas, ka tas tik ļoti grūti notiek. Viss tādā ziņā, ka es saprastu, ja, piemēram, tiktu meklēts kompromiss starp ASV un Ziemeļkoreju. Ja? Kamēr tur atrod neitrālu teritoriju, kur tikties, un tur saprot kaut kā tur varbūt Ziemeļkorejā, un tur sakari slikti un tā.
Bet mums tā kā viens vecrīgs ietvaros tas viss notiek. Kur var tā kā ar kājām izstaigāt 10 minūtēs. Ja? Ja. Bet un telefoni nestrādā. Un baigi grūti aiziet ar kājām. Un ir... Nav mājās. Nav mājās, jā, kaut kādā. Nevar runāt. Ja? Muteri nesauc pie telefona. Muteri nesauc pie telefona, cilvēks aizņemts, viņš vēl guļ. Jā. Normāli. Tieši tā. Un arī, aiziet nevar, tāpēc, saprot, kamēr tu, normāli kā politiķi, viņi jau nevar tā no Jēkabils, teiksim, līdz Brīvības ielai, aiziet ar kājām. Protams. Tā kā jāpaņem ir mašīna, kur tā frakcijas mašīna Policija. ir, kur ir valdības mašīna. Ar bākugunīm. Tur iztiek bez bākugunīm, bet anyway, tur tā. Un tā rezultātā šitās visas ebļas rezultāts ir tāds, ka mums ir pilnvērtīga valdības krīze. Tā. Pēc brīža turpināsim. Pants Kleksis piekdienās 9:30. Radio Boom FM. Katrs mūsu pircējs ar kaut ko aizraujas. Mēs ar datortehniku. Kapitāla datorveikalu. Raugi, protams, visu šo evaņģēlību rezultātā, kā jau es pieminēju, budžets tika tālāk virzīts komisijām ar zaļo zemnieku balsīm, ar viņu atbalstu. Un tad, protams, sākās spekulācijas, vai varētu beidzot izstāst stunda, kad zaļie zemnieki atgriežas valdošajā koalīcijā un uz kaut kā rēķina. Nacionāli rēķina vai reformu partijas rēķina. Protams, atklāt sakot, no racionālā viedokļa spriežot, zaļiem zemniekiem 100 gadus tas ir vajadzīgs, ko tur pirms vēlēšanām pusgadu tur vingrot, griezt lentītes, labāk sēdēt opozīcijā, viņiem ar reitingu viss ir kārtībā. Un līdz ar to tāpēc arī, protams, no zemnieku puses atskanēja tāda ņaudēšana, ka mēs šito nemaz neizskatām un ka mums tas ir vajadzīgs, un lai koalīcija pati tiek galā un tā. Kā jau es teicu, racionāli tas tā ir, bet cita lieta, ka atkal jābūt preambulai, kā es sapņos redzēju. Tā jau nav, ka tur nebūtu cilvēki, kas negrib būt par ministriem vai kaut kā tam līdzīgi. Tā ir lieta vispār, kas man fascinē šajā valstī. Visforšāk tas izpaužās stāstos, kas ir par kandidēšanu kaut kādās vēlēšanās. Piemēram, mums būs Eiropas parlamenta vēlēšanas. Ja? Un tad, tur ir objektīvi saprotams, ka labākajā gadījumā vienu vai divus var no saraksta ievēlēt. Tāpēc, ka mums to vietu ir maz parlamentā. Paldies Dievam. Bet labi, tās nav par to. Bet cilvēks vienalga, viņš grib būt arī 5. Es nezinu, uz ko viņš cer, bet viņš grib būt 5. un viņš grib piedalīties un tā. Bet labi, bet tās par valdību. Un, kā jau es teicu, tā jau nav, ka zaļiem zemniekiem nebūtu cilvēki, kas neredz sevi ministra kabineta krēslos sēžam. Viņiem ir pat sava dāma, kas grib būt kultūras ministriem. Un, tad tas būtu noslēgums, teiksim, šīs valsts kultūrai. Tad būtu secība ievērot. Pirmos burtus var pateikt? Nē, cilvēki atpazīst pēc tā, ka es pateikšu, tā ir dāma, kas ārkārtīgi aktīvi uzstājās pret Latvijas pievienošanos Eirozonai un sprogainiem matiem un tā. Kur tur bija skaļākā kliedzēja, pat nevajag Eirozonai pievienot. Labi, tie, kas zina, tie sapratīs. Okay. Vai dieviņi. Man ir iebildumi daudz lai žagars nogrābstās. Jā, man ir daudz iebildumi pret kultūras elites pārstāvjiem, bet es viņiem tomēr to nenovēlētu. Līdzīgi ir tas tā kā gan ir vienotības lauciņš, kas ir medicīna, bet arī tur ir cilvēki, kas zina, ka viņi māk labāk, ja kas viņi gatavi nākt. Tur varētu būt runa atvainojas par dažiem reģionālo slimnīcu vadītājiem. Viens tur tā kā no jūras pilsētas puses, kas ir tātad zaļo zemnieku sadarbības partneri. Tur slimnīcas vadītāja. Un savukārt tad ir arī zaļiem zemniekiem
slimnīcā. Tā varētu teikt, Sēlijā. Tad viņi ir zemnieki vai dakteri, kas viņi ir? Viņi ir, tu man samulzināji, viņi ir Zaļie zemnieki. Viņi ir dakteri, kas grib būt ministri. Tas apmierina? Okay. Tur vienīgi tā, ka šie abu reģionālo slimnīcu ārsti, tad, kā jau saku, vadītāji, viņi tā kā gribētu būt arī veselības ministri. Tur mazliet situācijas sarežģīta. Tas ir kaut kāds tāds pačots būt tajā, par ministru. Tev no tā, kas ir? Es nezinu, tu man neprasi. Tu ar CV to ierakstīt? Nē, protams, tas labi izskatās. CV tas labi izskatās, jā, tu esi bijis ministrs. Jā. Nē, protams. Tiešām, ja tu tur vienīgi kaut ko nesastrādā. Kur tas, Kas par ko tu man neprasi? Es neesmu nekad varas struktūrās bijis. Bet acīmredzot ir kaut kāds šarms. Kāpēc cilvēki tā plosās? Bet pabeidzot domu, tur tā nelaime, tā kā divi kandidāti, kas sevi redz kā veselības ministrs. Tā vienīgā problēma ir tāda, ka viņiem arī, lai gan viņu šķir pārsimt kilometri, ir arī romantiskas attiecības, kas, protams, drusku sarežģīto pasākumu. Jo divu slimnīcu vadītāji, kuriem ir romantiskas attiecības un lielas ambīcijas, pamēģini tagad izrunāt savā starpā. Tad varbūt, kad vajag tos ministru, ir 4 ministri, veselības ministri, piemēram, 4 vai 5. 4. Tik daudz, kas grib, vai 2. 2, tas pāris mainās. Tā, lai būtu miers tajās partijās, saproties. Uzreiz iedot, cik mums vajag transporta ministrus? 3. Gatavs, lūdzu. 3 blakus sēž pie galda. 2 dienas vienu, 2 dienas viens. Tā varētu būt. Ir sevišķi vēlreiz, ja ir tādas situācijas, kad ir arī tādas personīgas attiecības ar kandidātiem. Un nav jau svarīgi, kādu ministriju vārdu, vienkārši ministri. Nē, nav tik vienkārši. Tur grib konkrēti. Citiem vārdiem sakot, es, protams, arī atļautos prognozēt, ka droši vien daļie zemnieki šajā valdībā neiekļausies un tā, bet tas, ka viņi ir radījuši tādu tēlu sev, ka viņi tā ļoti mierīgi sēž, tur vispār neko, tikai tur tāds asprātības mēta. Tā nav, viņiem arī ir pietiekoši ambiciozi ļaudis, kuri ir gatavi, un droši vien mēs arī viņus kaut kādā formātā redzēsim tuvākajā nākotnē. Vans Kleksis, piekdienās 9:30. Radio Boom FM. Katrs mūsu pircējs ar kaut ko aizraujas. Mēs ar datortehniku. Kapitāla datorveikali. Piekdienās 9:30. Pana Klekša rīta bazārs. Tas ir specifiski ierosinājums, ok. Mēs par kaut ko sarunājāmies, un tu man saki, kā tas būs. Es nezinu, nogdies. Īsi un sāpīgi. Šorīt 3 piegājienos. Jā, tad, zin kā, par to politiku vien ir jau, protams, mums lielais stāsts, arī bēdu stāsts Liepājas metalurgs, kurš domāju, ka cilvēki, viņš visiem ir latviski sakot. Es tev izstāstīšu, tikos ar liepainiekiem, un liepainieki teica tā, bija metalurgs, bija problēma. Nepatika liepainiekiem. Nav metalurgs. Atkal ir problēma. Jā, protams. Es tik bargs nebūtu, bet labi, liepainiekiem pašiem labāk saprotams. Bet, protams, ir daudz cilvēkiem jautājumu, tad nozīmē, ko var tur ņemties. Kāpēc, piemēram, ir viedoklis, samērā pamatots viedoklis, ka it kā tagad ir tiesiskais aizsardzības process, ir citi cilvēki uzņēmušies atbildību, bet kāpēc īstenībā uzņēmuma menedžmenta līmenī saimnieko tie paši vecie, nezinu, tur brieži, vēži, kādi vēl dzīvnieki iespējams. Kurš tu zini, kā tur saimnieko? Es domāju, gribu paskaidrot, ir zināms juridiskais process, un proti tas, ka ir iecelts tiesiskās aizsardzības procesā administrators Velmerkungs, viņam nav tiesības mainīt administrāciju. Ar viņu ir jāsaskaņo jautājumi, kas attiecas uz aktīvu pārdošanu. Līdz ar to patiesībā viņš neko tur nevar daudz ietekmēt. Un tāpēc ir tā, ka vecie brieži, vēži un pārējie lopi turpina tur saimniekot. Tas otrs, ka pārmetums, bet tas jautājums, kas bieži izskan ir, ko var tur čakarēties. Tāpēc, ka tur visi tie investori ir, visi saka, ka kaut kas būs, pienāk kārtējais datums, nekādas naudas nav, un tur vienkārši nav ko mažoties, ir jāliek uz maksāt nespēju, un tas pasākums, un tad jāskatās, jo tad ir, tur cita pildi.
Atkal man ir jāsaka, ka ir zināms juridiskais process, kāpēc to nevar darīt. Pēc ko var darīt, bet tad ir viens risks, proti. Ja ir vispirms šis tiesiskās aizsardzības process, kāds šobrīd ir, tad to, kas būs maksātnespējas administrators jau pēc tam, tad to jau izvēlās tad visi kopā, kreditori un tā. Savukārt, ja vienkārši pa prastu aizlaiž uz maksātnespēju, tad savukārt ir tā, ka tur var pagadīties vajadzīgi cilvēki, kā maksātnespējas administratori, kuri tur vienkārši vienam viens, otram otrs, palēto un tā. Es pieļauju, ka tur varbūt grūti to tā juridiski tik īsā laikā aprakstīt, bet tas, kas šobrīd notiek, ir būtībā tiešām ir juridiskais rāms, un tur neko savādāk nevar darīt. Var saprast tos cilvēkus, kas ir ļoti dusmīgi un saka, cik mēs tur čakarēsimies, un ko tā valsts tur mīņājās, un cik mums tas beigās viss izmaksās. Bet vismaz līdz novembra beigām, nekas nemainīsies, un tāpēc, ka es varu saka, ir jāievēro kaut kāda secība lieta. Vai tas vienalga beigās rezultēsies ar kaut kādu sajēdzīgu, vai tavi liepainieki varēs teikt, ka mums atkal ir problēma, tāpēc, ka Liepājas metalurģija atsāca strādāt. Es taisnība sakot nezinu, bet visu laiku arī šonedēļ bija diezgan skaļi paziņojumi no viena no akcionāriem no Lipmana puses par to, ka valsts neko nedara un ka šitā slikti beigsies. Iespējams, ka slikti beigsies, bet jāsaka, pārmetumi nebija īsti korekti, tāpēc, ka valsts no savas puses iet zināmu secību un, protams, Lipmana kungam savukārt varētu pajautāt, kā viņam ir beidzies privātais audits, jo viņam tāds šķiet bija iespējams sapņos. Varbūt nevajag tik ļoti bļaustīties, var sanākt dūmi. Tā. Kas mūs gaida nākošu nedēļu? Ir kaut kas tāds, kas tev ir, tev liekas, ka tur būs labais? Nē, es domāju, nekas tur tāds baigi labs. Man, protams, labs nebūs nekas. Kāpēc? Kā nebūs labs? Siltāks laiks būs. Tas gan, tas būs labi. Tas būs labi, jā. Super īstenībā. Nē, es domāju, ka nākamā nedēļa būs tāda mierīgā spēlīts pēc principa, kurš kur apjās. Es atvainojos, kurš sapratīs. Kurš sapratīs, jā. Paldies! Tiekamies nākamā nedēļa. Vans Kleksis, piekdienās 9:30. Radio Boom FM. Radio par Klekša teikto viedokļa nav. Raida Boom FM.